Kremlis ar vienu velta lielus resursus, lai šķeltu rietumu valstu sabiedrību un ietekmētu politiskos procesus. ASV varas iestāžu izmeklēšana atklājusi Maskavas ietekmes operācijas kā Eiropā, tā ASV, un lielu daļu Kremļa dezinformācijas centienu vada un finansē Krievijas valsts kontrolētais medijs RT. Kaut arī ietekmes mērķi ir dažādi, ASV valdība pēc Federālā izlūkošanas biroja ziņojuma ceļ trauksmi par Krievijas centieniem ietekmēt šogad gaidāmās ASV prezidenta vēlēšanas. Konkrēti, visas šīs federālās aģentūras atklāja RT, agrāk pazīstamas kā Russia Today, vadītas un finansētas darbības, lai slēptā veidā izplatītu Krievijas valdības propagandu. Kremļa izstrādātajā iekšējā plānošanas dokumentā norādīts, ka kampaņas mērķis ir nodrošināt Krievijai vēlamāko rezultātu vēlēšanās. Tieslietu departaments izvirzījis apsūdzības diviem Krievijas valsts kontrolētā medija RT darbiniekiem saistībā ar $10 miljonu vērtu schēmu, lai izveidotu un ASV auditorijai izplatītu saturu ar slēptiem Krievijas valdības vēstījumiem. Saskaņotus soļus spēris arī ASV valsts departaments. Paziņojam par jaunu politiku, lai ierobežotu vīzu izsniegšanu noteiktām personām, kuras, rīkojoties Kremļa atbalstīto plašsaziņas līdzekļu organizāciju vārdā, izmanto šīs organizācijas kā aizsegu slēptām darbībām un ir atbildīgas par šiem ļaunprātīgajiem centieniem vai ir līdzdalībnieces. Noteiktas arī sankcijas Krievijas valsts kontrolēto mediju vadītājiem, toskait RT galvenajai redaktorai Margaritai Simonianai. Kremļa ietekmes operācijās plaši izmantoti arī domēnu dubultnieki, jeb viltotas mediju mājaslapas. Šīs vietnes tika izveidotas tā, lai tās amerikāņu lasītājiem izskatītos tā, it kā tās būtu lielas ASV ziņu vietnes, piemēram, The Washington Post vai Fox News, taču patiesībā tās bija viltotas. Tās bija pilnas ar Krievijas valdības propagandu, ko Kremlis radīja, lai mazinātu starptautisko atbalstu Ukrainai, stiprinātu prokrievisko politiku un intereses, kā arī ietekmētu vēlētājus ASV un citās valstīs. ASV konfiscējušas vairāk nekā 30 šādus domēnus, un ASV amatpersonas brīdina, ka kopš Krievijas centieniem iejaukties 2016. gadā ASV prezidenta vēlēšanās, līdzīgi iejaukties mēģinājuši arī citi. Šovasar ar Irānas valdību saistīta hakeru grupa piekļuva Donalda Trumpa kampaņas datiem un nopludināja tās iekšējos dokumentus. Izdevums The New York Times vēsta, arī Irāna būs nozīmīgs dezinformācijas drauds ASV prezidenta vēlēšanu kontekstā. Pāvela Koškina, Latvijas televīzija.